Hejo, darbie draugi! Jūs esat atpakaļ Uldons TV. Nu ko, darbie draugi, šobrīd es atrodos Jūrmalā. Un es jums gribēju parādīt. Izkāpsim un parādīsim jums savējo jauno longboard, darbie draugi. Nāciet, nāciet, parādīšu savu jauno longboard, ko es iegādājos jau pavisam nesen. Un tagad es tikai gribēju jums uztaisīt tādu presentation. Varam vaļā un te nu viņš ir. Lūdzu, darbie draugi! Riviera Lonzīts, mans jaunais longboards, paskatieties, cik viņš ir skaists, paskatieties, viņš ir vienkārši, paskatieties, ideāls. Vēlētos pasveicināt Delmārs, Delmāram ir tieši tāds pats, es zinu, cik viņš šobrīd skaties, un Delmāram ir tieši tāds pats, vienkārši perfekt treki, paskatieties, oi, vienkārši, visumā viņš ir vienkārši sulīgs tāds, iet vienkārši ideāli, tāpēc tagad es jums tūt arī parādīšu mazliet, kā viņš vispārībā ripo, vienkārši viņš ripo fantu. Super! Paskatieties, kā viņš iet. Vienkārši nice! Tāpēc, darbie draugi, es jums tūtās parādīšu. Mazu tādu ieskatu, kā es ar viņu braucu pa šīm Jūrmalas skaistajām ielām. Jūs tūtās to varēsiet izbaudīt. Tāpēc aiziet, skatamies! Darbie draugi, paldies, ka noskatījies šo video. Diemžēl man, darbie draugi, ir jādodās tālāk, man ir jāizbrauc pa darīšanām. Tāpēc tālāk, darbie draugi. Sēžos brīnišķīgajā Audi un laižos. Tāpēc tālāk, darbie draugi. Abonējiet Uldons TV, izplatiet šo video un tiekamies jau jaunajās epizodēs. Es no jums atvados. Peace! 3, 2, viens, aiziet! Pār! Abonējiet Uldons TV! Uldons TV!
vienkārši. Viss visumā viņš ir vienkārši sulīgs tāds. Iet vienkārši ideāli, tāpēc tagad es jums tūt arī parādīšu. Parādīšu maz lietas, kā viņš vispār ir ripo, vienkārši viņš ripo fanta. Vienkārši super! Paskatieties, kā viņš iet. Vienkārši nice, tāpēc, dargie draugi, es jums tūtās parādīšu. Maz tādu ieskatu, kā es ar viņu braucu pa šīm Jūrmalas skaistajām ielām. Jūs tūtās to varēsiet izbaudīt, tāpēc aiziet, skatamies! Hei jau, dargie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV. Nu ko, dargie draugi, šobrīd es atrodos Jūrmalā. Un es jums gribēju parādīt. Izkāpsim un parādīsim jums savējo jauno longboard, dargie draugi. Nāciet, nāciet, parādīšu savu jauno longboard, ko es iegādājos jau pavisam nesen. Un tagad es gribēju jums uztaisīt tādu presentation. Varam vaļā un te nu viņš ir. Lūdzu, dargie draugi. Riviera Lonzīts, mans jaunais longboards. Paskatieties, cik viņš ir skaists. Paskatieties, viņš ir vienkārši. Paskatieties, ideāls. Vēlētos pasveicināt Delmārs. Delmāram ir tieši tāds pats. Es zinu, cik viņš šobrīd skaties, un Delmāram ir tieši tāds pats. Vienkārši perfekt, perfekt rekti.